Bet kāpēc tu esi atgriezies? Tu varēji vēl spēlēt. Tagad tu būsi Rīgas Olimpā. Kāpēc tu atgriezies? Tāpēc, ka es visu laiku biju labi spēlējis ārzemēs un man bija piedāvājums aprīlī, maijā, ja, vēl dažas tādas pašas līgas, ja. Jā. To pašu naudu, un es biju gaidījis. Vienreiz domāju, nu šoreiz jāpagaida kaut ko labāku. Jā. Un labāks nenāca. Gaidīji? Kas ir tā gaidīšana? Kurš ir tas mēnesis vai datums, kad ir skaidrs tava līmeņa vārdsargam? Nu, tava līmeņa spēlētājiem, ka nu, tagad gan nav vērts varu skaidīt. Parastais līgums atrod, nu teiksim tā, nu stundas laikā, piemēram, kad man. Bet kurā mēnesī tas notiek? Uzreiz kā sezona beidzās. Kā beidzās sezona? Kā sezona beidzās, sāk meklēt, es uzreiz atrodu. Jā. Man šoreiz gandrīz tas pats bija, ja? Es arī atradu, tur bija 2-3 varianti, kur es atkal varēju tajās pašās līgās, gan Dānijā, gan Francijā. Es domāju, nu jāpagaida, nu varbūt, ka man vēl neesi tik, teiksim, vecs, vēl esmu stiprs, labi aizgāju, domāju, pagaidīšu kaut ko augstāk. Jā. Nu, teiksim, Slovākija naudas ziņā nebūtu augstāk, ja? Bet tur bija variants viens Slovākijai, viņš nobruka. Un tas jau bija maija beigās, un tad, nu, vasarā jau būtu, tad man piedāvāja pa kapeikām galīgām spēlēt. Jā. Es atteicu un nāca fantastiskais piedāvājums no Olimp. Kāpēc tu saka Olimpa, nesaka Olimps? Tāpēc, ka Kirilicā tas rakstīts. Nu, jā, nu, labi, jā, sponsori. Es jau netulkoju to uzvākstu. Jā, jā. Kas ir šis piedāvājums? Ko tu sagaidi no šīs komandas? No, nu, mēs šeit redzam arī Olimpa lauvu. Jā, Nikolais, Nikolais Rotkins šeit. Jā, blaks, nu, pilnā augumā. Jo, protams, spēlē tieši tāpat kā tu. Jā. Ko tu sagaidi no šīs komandas? Kāpēc tu spēlē pie viņiem? Nāc, nu saka, fantastisks piedāvājums nāc. Es šeit summas nevaru saukt, tāpēc, ka Latvija te daudz... Vārdam fantastika nav ironiski piegarša? Nē, pa īstam es saku. Īsta laba sajūta. Nē, nopietni saku. Tiešām, nu kā, nu Latvijā, uz Latvijas, kā sacīt, mērogiem ļoti labs, pat labāks nekā pārējos visos klubos. Mm-hmm. Daudz labāks. Nu labi, un tagad pirmās spēles ir aizvadīts, jūs esat kaut kādas rekordiņas jau sastādījuši, sasituši kaut ko. Tev ir sausā spēle. Nu jā. Nu, var teikt, sausā. Jā, jā. Jā. Kā var salīdzināt Latvijas līmeni pēc šīm spēlītēm, pēc sezonas sākuma? Piemēram, ar tiem pašiem. Ko? Nu, pamēģinās līdzināt ar Franciju. Jā. Tās Mogo un Kurbats nepazustu tajās līgās. Francijā, Dānijā, Anglijā. Viņi nepazustu, viņi nebūtu vājākie. Nebūtu arī stiprākie kaut kur tā. Anglijā? Nu, Anglijā viņi būtu top 5-6 komanda, kurbats Mogo, kas nav slikti. Jā.